Kas tur bija tiem notiesātajiem? Viņam tālāk. Tur tiesāja cilvēkus, doķi pilī. Un tā, ka viņus notiesāja, viņus ved uz cietumu. Palāk. Un šitā bija pēdējā vieta, kur viņam varēja paskatīties brīvību. Tagad tā nav vairs. Tas vairs nav cirkums, tad tā, ja? Vai? Tad tas nav kaut kāds nav cirkums, tas vairs nav cirkums. Kas šobrīd es patiešām nezinu. Ejam brīdī. Drīzāk, ka...